Pirmais, droši vien, ko vajadzētu izstāstīt, ir, ka dziedāt var iemācīties tieši tāpatās, kā sporta zālē iet trenēties. Kad, tas, ko jums ir stāstījuši un mācījuši par balss māt trenēt dziedāt uz dziesmām, mm-hmm. tā mēs nedarām, vai ne? Nē. Nē, tā mēs nedarām. Nu, un tad ko vēl mēs varētu izstāstīt? Ā, par dzirdi, go! Jā, starp citu ļoti, kad, ļoti... Šķībā dziedāšana nav saistīta ar dzirdi. Jā. Jā. Ar dzirdes neesamību, vai ka muzikālā ir baigais mīts, ka, nu, ja nav muzikālā dzirde, tad, tad nevar dziedāt, vai, nu, kad nav, nevar muzikālo dzirdi nevar iemantot. Jo, jo, respektīvi, tas ir lielākās muļķības tādēļ, kad, ka vajag paklausīties, kā jūs dziedat pašiem ierakstīt, jā? Sevi. Vai ne? Jā, jā, un ka tas ir muskuļu nepārvaldīšana, nevis... Jā, tas tā kā hantelīte, ka jūs turat sporta zālē un nevarat noturēt roku, ne? Un mēs vienmēr dziedam tur, kur mums ir ērti, nevis tur, kur ir nots. Un ja mums nav ļoti attīstīta vēl dzirdi pašiem, jā. Un arī tad, kad ir, mēs vienmēr dziedāsim tur, kur ir ērti. Un tas tad var būt šķībi un pilnīgi kaut kur garām, galīgi garām pat bieži vien. Bet tas nenozīmē, ka mums nav dzirdi, vai mums nav muzikālā dzirdi, vai ka mēs nedzirdam, jo mēs visi cilvēki dzirdam. Jā, nu, respektīvi, tā, tā kā jūs turat hanteli sporta zālē un neesat trenējušies, jums trīc roka. Vai arī taisat pietupienus un jums trīc kājas, un ja esat trenējušies, tad netrīc nekas. Un tieši tā vajās ir ar balsi, ja jūs satrenēsieties ar pareizajiem mīgrinājumiem. Un, kam liekas, ka ir, ja mums arī teikuši, jā, bet es tur neatšķiru par tur pustoni no toņa, vai vispār es neko nedzirdu, un tā, kā es varu. Tas ir tāpat, kā ir cilvēki, kuriem, piemēram, nav ļoti, viņi neredz atšķirības, tur sarkanu un oranžu, vai tur, nezinu, neaizdomāt, kloņi, es, protams, neesmu eksperts šajā, bet ir cilvēki, kur neredz atšķirības, tur, nu, violets vai lillā, nu, tas ir lillā. Jā. Bet to var uztrenēt, ja tu sāks izprast nianses un tev parādi, kas ir kā, un tev saliek blakus, un vienā brīdī tu ļoti skaidri var, tas nenozīmē, ka tu neredzi krāsas. Jā. Pat, ka tev nav iespējams iemācīties redzēt krāsas. Un galvenā tāda lieta ir tā, ka viss notiek par maziem solīšiem. Tas ir tā, ka nevis trenējamies uz dziesmām, bet trenējamies ar maziem vingrinājumiem. Tāpat kā rakstīt, iemācāmies vienu burtiņu, iemācāmies otru burtiņu, iemācāmies trešo burtiņu, kārtīgi izkopjam un tad tikai rakstam vārdu. Nevis paņemam un uzreiz rakstam domrakstu un tad domrakstu laikā trenējamies burtiņu A, bet viņš tur ir pa laikam un tad būs tā baigi grūti, loģiskāk un pareizāk ir pa solītim. Un tāpēc to ļoti efektīvi var izdarīt online. Un tas ir vēl pat foršāk, kā to darīt klātienē. Jā, jā, jo nav tas stress, kas ir klātienē, ka tev uzreiz vajag izdarīt. Tu vari darīt šodien 15 minūtes, rīt 5 minūtes, parīt 10 minūtes, un pēc nedēļas divām tev sanāks jau tas, kas tev varbūt kaut kas ļoti ilgi nu, nesanāk. Klātienē to nevar izdarīt, jo tev uzreiz tu mēģini, un pie piektās mēģināšanas reizes tev jau sāks stress, ka to nesanāk. Un vispārējais, un tas ir ļoti, nu, tā kā beigās grūti to dabūt datumu. Tā, nu, un tad augstāk, zemāk, spiešot reģistrējamies, jā, atnāksiet uz spiešais smēstarpēs. Mēs būsim online, izstāstīsim daudz visādas foršas lietas, saliksim trīs blokos, pastāstīsim vispār par balss uzbūvu, par darbības principiem un tam līdzīgi padarbosimies ar vingrinājumiem un pastāstīsim arī par programām. Pievienojies. Iekšā, iekšā. Iekšā, iekšā, un tavai aiziet. Čau. Un dziesmā.